Mēs vakar bijām Frankfurtē, Vācijā. Nakti pārgulējām hotelī. Kā jūties pēc 4 dienu tripa? Ļoti nogars. Mēs sākām 4 dienas atpakaļ Anglijā. Beidzot no filmu šeit. Un kā tev šeit patīk? Karsts. Daudz ko gribas apskatīt. Pirmie iespēja tā. Nu, negaidīju kaut ko tādu. Ko tu gaidīji? Ko es gaidīju? Es gaidīju kaut ko... Nezinu, kaut ko lielāku.